Ja negrib taisīt jauno NHL 18 traileri, jātaisa pašām. Aiziet ar jums kopā, Bulgārds. Sports. Challenge everything. Tieši tā. Skatāmies jauno NHL 18 traileri. Atbalsta EA Sports. Jauns laukums. Abonēju šo kanālu, jauna grafika, jauna spēlētāji. Un, protams, iesaistīt sieviešu izlasē. Skatāmies. Tieši tā. Tieši kur viņai vajadzētu būt. Challenge everything. Iets jaunā dzinēja. Jaunā grafika. Sports. Subscribe šo kanālu. Atā.